kāds ir sabiedrība, jo startautiski? Tas bija militārā pielietojuma drons ar kaujas galviņu, un kaujas galviņa tika iznīcināta uz vietas. Un nesprāga, nesprāga, to mēs neutralizējam ar savas apakšvienības rīcību. Tas, kas ir noticis, protams, kad ir ļoti nopietns incidents, tas ir ārkārtas incidents Latvijas teritorijā, kad ir nokrits Krievijas federācijas drons. Tā kā, protams, ka mēs šo situāciju izvērtējam, rīkojamies pēc visdziļākās nopietnības. Un, protams, ka tas, ko mēs šeit redzam, ko mēs secinam, un tas kārtējo reizi mums atgādina, ka mēs dzīvojam jaunā realitātē. Realitāte, kas, protams, jau kādu laiku ir klātesoša, ka mums ir kaimiņos agresoru valsts, tā ir Krievija, ar savu satelītu valsts, kas ir Baltkrievija. Un līdz ar to, protams, kad šī jaunā realitāte ir tā, kad karš ir tuvu arī mūsu robežām. Un tas ir apliecinājums gan šeit mums, gan šobrīd ar Rumānijai, Polijai un, principā, NATO valstību kopumā.